Re, viss ēters ir te! Šis ir Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra 90. Jubilejas gads, un šodien orķestris izziņos īpašos dzimšanas dienai veltītos koncertus. Bet vēl pirms tam par tiem ir iespēja uzzināt rīt panorāmā, jo orķestra direktori Indra Lūkina ir pievienojusies mums studijā. Labrīt! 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 Atgādniet tiem skatītājiem, kuri nezin, kā tad sākās Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris. Nu, gandrīz 90 gadus atpakaļ, tātad 1926. Gadā, tā sanāk, vai ne? Pirms 90 gadiem, tieši septembrī, 5. septembrī, notika pirmais koncerts, tolaik Latvijas radiofonā, jo tolaik orķestrs bija izveidots kā Latvijas radiofona simfoniskais orķestrs. Un gadu gaitā orķestrs ir mainījis savus nosaukumus, ir mainījis savu piederību, Un tas, ko jūs šobrīd pazīstat, ka Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, tātad 90 gadus ir jau pastāvējis. Šo te 90. Jubilejas koncertsezonu uzsākāt jau pagājušajā rudenī, bet turpinās tas arī vēl līdz šā gada beigās. Kā līdz šim ir veicies? Jāsaka, ka mūsu veicies ir labi. Mēs esam daudz koncertu snieguši Rīgā, vēl lielāks prieks var būt, ka daudzi veiksmīgi koncerti ir bijuši citvietu Latvijā, Piemēram, iepriekšējās divās nedēļās sniedzām koncertu pirmoreiz Liepājas jaunajā koncertzālē ar vienu un to pašu programmu Gorā un Rīgā. Un ļoti zīmīgi bija Gora mākslinieckās vadītājs Ilonas Rupainas vārdi, kura teica, ja pirms 10 gadiem man kāds teiktu, ka Rēzeknē tiks atskaņota Mahlera 6. Simfonija, es neticētu. Cik atsaucīga bija publika? Publika bija ļoti atsaucīga. Protams, publika nav 1000 cilvēku kā uz varbūt popmūzikas koncertiem Gorā, un tas arī ļoti normāli, jo nekur Eiropā varbūt mazākās pilsētās neatradīsiet tādu situāciju. Bet tie cilvēki, kas bija atnākuši un kuri bija nopirkuši biļetes, klausījās ar ārkārtīgu lielu uzmanību, un tie bija zinoši klausītāji. Un šajā rudenī tātad gaidāmi vēl vairāki krāšņi jubilejas koncerti. Kādi tie būs? Jā, šobrīd mēs izziņojam savu jubilejas koncertu ciklu. Tie būs 5 koncerti, un pirmais no tiem tātad septembra vidū, 16. septembrī, kurā mums orķestra jubilejā lielu dāvanu pasniegs maestro Maris Jansons. Kurš būs pirmais viesis šajā jubilejas koncertu ciklā kopā ar Raimondu Paulu, tādā veidā pasniedzot arī savu dāvanu Raimondam Paulam viņa jubilejas gadā un īstenojot sen iecerētu sapni uzstāties uz vienas skatuves ar Raimondu Paulu, kā kāds asprātīgs komentētājs bija teicis, tas gan būs divi maestro uz vienas skatuves. Tas būs liels izaicinājums šķiet arī, ne? Tas būs ārkārtīgi vienreizējs unikāls un ārkārtīgi, es domāju, lielisks notikums. Un tālāk vēl 4 koncerti, kuros uzstāsies pie diriģenta pults gan mūsu pašreizējais galvenais diriģents Andris Poga, gan arī iepriekšējo gadu orķestra mākslinieckie vadītāji, tagad jau starptautiski ļoti atpazīstami un slaveni maestro Vasilijs Sinaiskis un Olari Elts. Tad vasarā vispār paliks laika atpūsties vai gatavošanās rudenim? Ziniet, vasarā ne tikai gatavošanās, bet vasarā mums arī ir aktīva koncertu dzīve, jo augustā mēs otro reizi spēlēsim savu vasaras festivālu Vasarnīca, kas notiks Cēsīs. Un tādā veidā orķestrs iet te virzienā, lai pateiktu, ka simfoniskā mūzika nav kaut kas tikai drūmiem vecākiem cilvēkiem, tas ir iespējams arī visai ģimenei. Un bērniem būs savi pasākumi, jauniešiem būs savi koncerti, un tātad mēs to postulējam kā festivālu visai ģimenei. Un tātad vēlreiz, kuras koncertzāles kļūst par jūsu pieturpunktiem? Tātad šie jubilejas koncerti visi notiks Rīgā, Lielās ģildes koncertzālē, bet viens no tiem tiks atskaņots arī Cēs koncertzālē, un viens no tiem tiks atskaņots arī Gorā.